Sveicināti! Mani sauc Toms Brits, un mēs šeit esam gatavi parunāt un nopietni padiskutēt par tīru gaisu, jo no šodienas Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas sāk informatīvu kampaņu par gaisa piesārņojumu samazināšanu, jo saprotams, ka gaisa kvalitāte ir viens būtisks faktors, lai mēs justos labi, jo ja gaiss nav tīrs, mums ir slikta pašsajūta, vai vēl briesmīgākā gadījumā tas, protams, atstāja ļoti sliktu situāciju uz mūsu veselību. Un dati arī nav iepriecinoši, par tiem runāsim. Un pēdējās divās, trīs nedēļās par to ir sanācis runāt vairāk, jo oktobra sākumā pie mums atnāca pamatīgs piesārņojuma mākonis no Krievijas un Ukrainas mežu ugunsgrēkiem, bet mēs šoreiz runāsim par to piesārņojumu, kas rodas tepat uz vietas, ar kurums sanāk sadzīvot daudz biežāk, jo tādi mežu ugunsgrēki, kuri rada tik lielus dūmu mākoņus, kas atnāk līdz Latvijai, protams, ir ļoti reti notikumi, un tos mēs nekādi nevaram ietekmēt. Ne mēs varam apdzēst mežus Krievijā, ne mēs varam mainīt vējvirzienu, bet mēs varam mainīt to, kā mēs dzīvojam šeit uz vietas un kā mūsu ikdienas dzīve ietekmē gaisa kvalitāti. Un Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija ir spērusi vienu svarīgu soli, kas, kā atbildīgai valsts institūcijai ir jādara, ir izstrādāts un valdībā jau apstiprināts gaisa kvalitātes uzlabošanas plāns līdz 2030. Gadam. Un cik lielā mērā šis rīcības plāns atrisinās gaisa kvalitātes jautājumus Latvijā un ko varam darīt mēs katrs, ik viens Latvijas iedzīvotājs, lai nepiesārņotu gaisu, par to arī runāsim šajā diskusijā. Un diskusijas dalībnieki tātad Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas valsts sekretāra vietniece Vides aizsardzības jautājumos Alda Ozola. Labdien. Labdien. Latvijas Vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra monitoringa nodaļas vadītāja Iveta Indriksone. Sveicināti. Labdien. Vides eksperts, Rīgas Stradiņu universitātes asociētais profesors, docētājs Arodu un Vides medicīnas katedrā, darba drošības un Vides institūta direktors Ivars Vanadziņš mums pievienosies attālināti. Sveicināti. Labdien. Un arī nevalstisko organizāciju pārstāvis pilsēta cilvēkiem, projekta mūsu gaisa vadītājs Raivis Dejus, tepat uz vietas, sveiki, un arī apkures iekārtu eksperts, jo tieši apkures iekārts būs viena no tām būtiskākajām lietām, par ko runāsim, Raimonds Pašķis, viņam augstākā izglītība ar specializāciju enerģētikā un elektrifikācijā, un apkures iekārtu eksperts, viņš ir jau vairāk nekā 25 gadus. Labdien. Sveiki. Un sāksim ar tādu saprašanu, kur tad mēs šobrīd esam, lai zinātu, kur mums tālāk virzīties gaisa kvalitātes jomā, protams. Un sāksim ar to, cik šobrīd mums ir tīrs gaiss, kas ir tās vielas, kas piesārņo gaisu Latvijā un no kurienes tās mūsu gaisā parādās. Un sāksim ar Vides ministrijas pārstāvis Aldis Ozols komentāru par to. Kas ir tas, kas šobrīd ir lielākās problēmas ar gaisu Latvijā? Ko Vides ministrija par šo zina un ir konstatējusi? Jā, gaisa piesārņojumu rada dažādi avoti. Un mēs viņus ministrijā vismaz grupējam trīs lielās daļās. Viens ir tā saucamie stacionārie piesārņojumi. Tās ir dažāda veida rūpnīcas, kur ražošanas procesos rodas emisijas un protams, arī tas ietekmē gaisa kvalitāti, bet tur ir daudz uzraudzības mehānismi, filtri un attīrīšanas procesi. Nu, beigu galā gaisā nonāk salīdzinoši neliela daļa no šiem šāda veida avotiem. Tad otra lielā grupa ir tā sauktie mobilie piesārņojuma avoti, un te mēs pamatā runājam par transportu. Pilsētās ir īpaši, tas ir, protams, izteikts no autotransporta, gan dīzeļdzinēji, gan benzīna dzinēji, gan arī, protams, nu, jau pieminētie dīzeļvilcieni un tāda veida transports, bet no tā nonāk gaisā liela daļa tieši slāpekļa dioksīda emisijas, kas arī ir veselībai kaitīgs un arī jāveic dažādi pasākumi, lai to ierobežotu. Un trešā grupa, nu, ir tāda, kur ir dažādi citi avoti, bet tie ir pat daudz būtiskāki, varbūt cilvēkiem mazāk saprotami, kā gaisa piesārņojuma
avoti, un tādēļ arī šodien vairāk vēlamies runāt tieši par tādiem, kā piemēram šīs te mājsaimniecībās izmantotās apkuras iekārtas, arī nu, dažādi veidi, varbūt mazāk rūpnieciski procesi, bet kur notiek sadegšana, un tur rodas ļoti daudz šīs te putekļu emisijas, gan tādas, kas ir daudzreiz mazākas par matu, acīm neredzamas, bet līdz ar to veselībai daudz arī bīstamākas. Es saprotu, par to mēs vēl parunāsim, bet tātad tie avoti ir dažādi, un mūsu mērķis ar izstrādāto gaisa rīcības plānu ir uzlabot gaisa kvalitāti tuvāko gadu laikā. Un tur dažādi pasākumi jau paredzēti, un pie tā arī strādāsim. Nu, tad runājot par plānu līdz 2030. Gadam, tad ieskicējiet, kas, nu, vai vismaz kādās skaitliskās vērtībās, kur mēs virzamies, kāds ir mērķis? Mērķis ir samazināt gaisa piesārņojumu un tīpaši tajos parametros, kur ir pārsniegumi. Tātad runa ir gan par slāpekļa dioksīda emisijām, kas pamatā saistītas ar transportu izmantošanu, kas rodas transporta jomā, putekļu emisiju samazināšana, kur jā, pie vainas ir gan šīs te apkuras iekārtas, arī transports, arī dažādi rūpnieciskie procesi un, protams, arī dažādi, tiksim, no riepu nodiluma un satiksmes un sāles kaisīšanas uz ceļiem arī rodas gaisa piesārņojums no šāda veida avotiem. Tas, ko mēs vēlamies darīt, arī ir, tad tie virzieni ir vairāki, gan daudz stingrāk kontrolēt un arī ir jaunas un stingrākas prasības šiem te rūpnieciskiem emisiju avotiem, kur gan valsts vides dienestam ir būs savi pienākumi kontrols jomā, bet mums ļoti svarīgi arī ir, lai pašvaldības aktīvi iesaistās dažādos pasākumos, jo vairākās Latvijas pilsētās, nu, tīpaši, protams, Rīgā, bet arī Liepājā, Rēzeknē, ir gaisa kvalitātes problēmas, un pašvaldības ir sākuši darbu pie tā, lai izstrādātu vietējos plānus. Tad runa ir gan par to, kā organizēt satiksmi savādāk, tātad mazināt šo satiksmes intensitāti tādās ielās, kas ir blīvi, gan apdzīvotas un ar transporta ziņā izmantotas, gan arī radīt būt tādus finansiālus motivējošus pasākumus, lai iedzīvotāji gan pāriet uz vidē draudzīgākiem transporta līdzekļiem, nu, un, protams, arī dažādi izmantot alternatīvus pārvietošanās līdzekļus. Nu, tas ir lielā mērā tāds pilsētu plānošanas jautājums, cik pilsēta ir iedzīvotājiem draudzīga, lai būtu mazāk jāpārvietojas ar privāto autotransportu. Tas, nu, tā rezumējot, ja salīdzinu ar iepriekšējām 10 gadiem, tad vairāk tā uzmanība tiks pievērsta nevis lielajiem avotiem, atsevišķiem rūpnīcām, bet tieši mazākiem, kas ir mūsu ikdiena. Tātad autotransports, apkuras sistēmas, jā, dzīvesveids mūsu. Jā, tieši tā, jo mēs arī gribam nodot vēstījumu, ka daudzas ikdienas lietas, ko mēs darām, gan veids, kā pārvietojamies, gan kā izmantojam apkuras iekārtas, un tagad tas to augstā sezona ir sākusies, tad īpaši aktuāls jautājums, kā to izdarīt, kā to darīt pareizi. Daudz šīs ikdienas lietas arī rada būtisku ietekmi uz vidi, un pareizi to darot ir iespējams arī būtiski samazināt gan iekštelpu gaisa piesārņojumu, gan, protams, kopējo gaisa kvalitāti. Pagājušā nedēļā varēju just, es dzīvoju mazliet ārpus Rīgas centra, bet mikrorajonā, bet kā ir vēsais vakars klāt, tā atverot logu, var just, ka cilvēki ir sākuši kurināt savus mājokļus, kuriem ir atsevišķi savus. Un to arī parāda dati, jā, tā. Par gaisa kvalitāti un tā kvalitātes ietekmi uz veselību, par piesārņojumu runājot, tagad aprunāsimies ar Rīgas Stradiņu universitātes profesoru Ivaru Vanadziņu. Tieši par piesārņojumu, kā pirmkārt to nosaka, kādā veidā gan eksperti Latvijā, gan Pasaules veselības organizācija, gan kādas, nu, ir tās bīstamākās, lielākās bīstamības no gaisa piesārņojuma, kāda veida piesārņojuma un kāda ir tā paliekošā ietekme uz veselību cilvēkiem?
Jā, paldies par jautājumu. Es ceru, ka esmu dzirdams un redzams. Un būtībā tad mēģinot no viena gala atbildēt iespējami kompakti un pārāk sarežģīti. Ir tā, ka to mērīšanu faktiski ir, varbūt tad vēlreiz jānorezumē, kad bija tas slavenais PM10, ko mēs pieminam, un PM25, kas būtībā tad nozīmē to, ka mēs gaisā mērām, nu, cik ir cieto daļiņu. Un no noteikti izmērām 10 mikrometriem, 25 mikrometriem, bet, protams, ka es šo vienu lietu, ko es gribētu atgādināt, ir arī, un par kur pašlaik Eiropa arī diskutē un pasauli, ir tā, ka faktiski tās esošās mērīšanas iespējas viņām ir dažādi tehnoloģiski ierobežojumi. Un viens no tiem ir, to, ir tas, ka mēs faktiski neizmēram tās ļoti sīkās daļiņas, tāpēc, nu, tās, ko mēs Latvijā sauc par nanodaļiņām, kas faktiski ir tā zem 0,1 mikrometra izmērā, un, jo īstenībā filtriem vienkārši bez tauri, un viņam neaizķerās un neaizķerās. Un tās ir faktiski veselībai tās potenciāli viskas bīstamākās, jo tās mēs ļoti dzīvi ieelpām. Bet par tām pēc mazi pēc vienas minūtes, kad runāsim par to ietekmi. Un otra lieta, tad mēram šķiet putekļu daļiņas, no tām, kad mēģinām arī, nu, skatāmies saslimstības tajā slimību grupās, ko tās izraisa. Un tas ir tas veids, kā arī, nu, pasaulē tie PVA eksperti pieminētu un mēģina kopā salikt, kāda tā situācija un ietekme ir. Un otra lieta, ko arī vajadzētu pieminēt, un arī pieminējo kolēģi, to, ka putekļi ir, ka, ir cietās daļiņas, tā ir tad vienu vēdu, bet ir arī gāzveidu piesārņojumi. Tie slavenākie piemēri visiem varbūt dzirdētākie slāpekļu oksīds, sēra oksīds, ozons un benzols un nodarbūt šīs tās. Tā ka šīs ir lietas, ko vērtē, ko to ietekmi kopā skatās, viņas ir labi pētītas gadu gadiem, izņemot varbūt to sīko putekļu ietekmi, kur tieši, piemēram, kvēpi no dīzeļu dzinējiem, kas ir ļoti, ļoti sīki un nano izmērā, kurš mēs ar tiem normālajiem filtriem nemaz īsti neredzam. Ja, un par to ietekmi runājot, par to mēs varam jau kurā atgriezties un diskutēt sīkāk, bet par to ietekmi, ieskatsējot to spēles laukumu, nu, tad faktiski jāsaka tā, ka ir divi veidi tās ietekmes. Viens ir tās daļiņas pašas, kā cietās daļiņas, kā putekļi, nu, jo sīkāka daļiņa, jo mēs esam labāk ielpojam, un faktiski tas uzskats ir tāds, ka tas PM10 ir slikts, protams, jo viņš ir degunā un augšējos lāpošanas ceļos, bet īpaši slikts. Ir tās daļiņas zemā izmēra 4-5 mikrometri. Tātad, nu, jo sīkāka, jo ļaunāka. Un tā problēma ir tajā, ka viņi ļoti, ļoti dziļi tiek ieelpot. Un es tie līdz tam alveolu līmenim. Un tajā brīdī tie principi un ietekmi, viņi kardināli mainās, jo tur vairs nav tāda mehāniska iedarbība. Viņi arī, protams, paliek. Bet nāk klāt arī ķīmiskā iedarbība. Es tie šī daļiņas, viņas var šķērstot to šūnu robežu, to tā saukto, ja es tie no alveolā nonāk asinīs. Un tur iedarboties ne tikai uz tām plaušanām, tur mēs tikai parasti saprotam plaušu, tur alerģiska reakcija, klepus, tur kaut kāda kārināšanās kaklā un tam līdzīgi, bet arī, kad ietekmē tālāk jau citas orgānas, piemēram, aknas, mieres, daudz smadzenes, jā, un būtībā ir kur ķermeņa sistēma. Un tā ir, varbūt, tas lielākais ļaunums. Un vēl viena lieta, ko es tiešām gribētu ļoti, ļoti uzsvērt, un droši vien pie tā cerēt arī vēl atgriezties, lai iedzīvotājiem ir pilnīga skaidrība. Kad tā sāpe ir tajā no mūsu zinātnīgas punktu raugoties, ka, teiksim, no nelēmas gadījums, tur mēs uzreiz redzam, ir sekas, ir lieta, ir problēma, ir sekas, ir viss ir skaidrs, un ka to jācīnās un neapkaro viss kārtībā. Ar gaisa kvalitāti ir mazliet savādāk, jo tās sekas ir ļoti novirzītas laikā, un arī, piemēram, tās, nu, ir tad akūtas reakcijas jau slimiem cilvēkiem, kur, teiksim, provocē kaut kādu leikumu, tas ir skaidrs, ka, piemēram, tā oktobra sākuma tūma pieminētais putekļu mākonis, mēs jau viņu faktiski skatīsim tad 24 gadiem 4, 5 vai 6. Un tā ir tā lielākā problēma, kad mēs nesasaistam to, ko mēs visu laiku apkojam ar to, kā mums ir tagad. Bet tagad jau ir smuka diena ārā saulē, gaisa svaigs, lietas nomazgājas, visu paršu. Bet būtībā mēs ciešām par to, ko mēs vāpojam pēc gadu diviem vai pieciem. Jo, ja mēs runājam par tiem mazajiem putekļiem, ja, tātad no PM10 un uz leju, tad faktiski viņi paliek plaušās, viņi paliek tur uz visiem laikiem. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi atrast, kāpēc arī tās kumulatīvās, tās kopējās ietekmes ilgtermiņā, viņas ir ārkārtīgi būtiskas. Un tu, piemēram, bieži runā, ka mums nevajadzētu pārsniegt tās 35 veids gadām to PM10 līmeni pieļojamo. Un tad mēs lepni noskaitām, noteiksim to, ko ielu kaisīšanas vai jūras vējiem, kaut kādiem smiltiem no sahāras, to mēs norēķinām nos, bet veselībai jau mēs nevaram neko norēķināt nos. To, ko mēs esam ielpojuši, tas ir palicis mūsu plaušos. Ja tās sīkās beļiņas, viņas tur paliek. Un pamazām krājās, dzīves ilguma cilvēkiem aug, kas ir ļoti labi.
Jā, un tad, teiksim, 70 80 gadu vecumā mums ļoti daudz šo te hronisko obstruktīvo plaušu slimību, kas būtībā nozīmē, ka plaušās vienkārši mehāniski kārinājumi dēļ, ir putekļu dēļ, ir saulušas aizpaldi, viņas vairs nespēja atrast. Tā ir tā ietekme. Mēs atvainojam, ka tik gari, jā, un mēs pēc tā varam atgriezties, bet tas ir tā Jā, vēlreiz tikai noprecizēt, tātad par cietajām daļiņām runājot, tad tas ir tāds piesārņojums, ko mēs faktiski nemaz nejūtam. Tas var nebūt arī gluži tā kā bija oktobra sākumā, kad ir sajūtami dūmi vai kad pilsētā jā, ir tiešām nepatīkams gaiss. Tas varbūt arī... Ļoti labs jautājums, un atceramies to, tos pamat principus. PM10 mikrometri, to mēs ar aci teorētiski kaut kādā tur speciālā gaismā, lielā koncentrācijā, teiksim, tur saules starā logā, ka mums spīd redzam tos sīkos izļojušos putekļīšus. Bet tā lielā bīstamība ir faktiski viss, kas ir zem 2,5, kas ir tad, nu, tā, mūsu klasifikācijā tiek saukt par mikroskopiskajiem putekļiem, ja, kuri tikai ar mikroskopu palīdzību ir redzami. Un tie ir, protams, ka daudz lielāks ļaunums, un tā nano daļiņa, tā daļa ir vēl lielāks ļaunums. Ja, un viņus arī reizēm mēs pat izmērīt nevaram, jo esošās tehnoloģijas to vienkārši neļauj. Kas jūsuprāt ir tās galvenās lietas, ko cilvēks savā ikdienas līmenī dara nepareizi? Nu, piemēram, nu, ja dārzā grillējam, tad nu, dūmus mēs tomēr ieelpojam. Vai tas ir ļoti slikti kurināt vienkārši ugunskura, piemēram? Nu, grills varbūt būtu tāds nosacīt neliels ļaunums, ja tur tiek dedzināts savas malka vai kvalitatīvas oglis bez degšķidrumiem un tādām lietām. Es domāju, ka tas lielākais ļaunums faktiski vasaras un pavasara vasaras sezonā ir tās visas lapu un atkritumu dedzināšanas, kas tiešām ir nu, tāds, nu, nu, tiešām no veselības viedokļa pilnīgi pašnāvnieciska lieta. Un, protams, apkuru sezonu arī, es domāju, ka arī SSA paskatoties sludinājumus, tur piedāvā dedzināšanai, nu visu sākot ar vecām skapju durvīm, beidzot ar izlietotu eļļu, kas ir vienkārši toksisks kokteils, jā, un to visu cilvēki tiešām arī dedzina. Un tad gan tevis, gan Aldis pieminētais, un tā sajūtamā gaisa, tā smaka, ja teiksim, privātmāja rajonos, nu viņi tiešām, ja mēs viņu jau jūtam, tad tas ir ļoti nopietns signāls, ka tā gaisa kvalitāte ir dramatiski slikta. Tā kā nepareiza, faktiski nepiemērotu lietu dedzināšana nepareizos režīmos, nu, tas ir liels ļaunums. Nu, transports, protams, kad arī, ja, bet ar transportu, es domāju, ka tur tie virzieni ir ļoti skaidri, kuros ir jārīkojās, jā, un tā kustība tur ir, savukārt par to izpratni iedzīvotāju vidū, par to, ko var, un nedrīkst dedzināt, jā, nu, tur es pieņemu, ka šī kampaņa ir vienkārši pilnīgi precīzi laikā, vietā, telpā un atbilstoši tam, par ko mēs arī ļoti gribētu runāt. Mēs arī tikko redzējām dažas fotogrāfijas no sociālo tīklu grupām, kur cilvēki piedāvā vai nu atdot vai pārdot mēbeles un dažādas koka izstrādājums, jā, dedzināšanai faktiski. Jau Vanadziņa kungs pieminēja to šķērsli, kas ir tehnoloģiski nomērīt pašas vismazākās daļiņas, kas ir mazākas pat par PM2,5. Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra pārstāvēja Ivetai Indriksonai jautājuši, kāda šobrīd ir situācija ar tieši monitoringu gaisa kvalitātes, cik mēs labi šobrīd varam konstatēt gaisa piesārņojumu Latvijā, tā izplatību fiksēt arī brīdi, kad un brīžus, kad piesārņojums ir pārāk liels, un tad izdarīt secinājumus. Jā, tātad LVJMC pārstāv valsts tīklu, un valsts tīkls ir organizēts atbilstoši iedalītajām zonām Rīgas aglomerācija un pārējā Latvija. Staciju izvietojums ir atbilstoši direktīvas prasībām, lai novērtētu transporta ietekmi, pilsētu fonu līmeni saprastu, kā arī lauku fonu novērotu. Lauku fonā gribu akcentēt, ka mums ir stacija Rucavā, kuras pamatu uzdevums ir arī konstatēt pārobežu piesārņojumu. Par PM10 un PM2,5 daļiņām tā informācija, kas jums pienāk, jūsuprāt, šobrīd ir pietiekami plaša vai ir plānots iegūt vairāk informācijas, lai saprastu, cik daudz piesārņojumu ir Rīgā un, piemēram, reģionos, jo, kā zināms, tā atšķirība jau, protams, ir diezgan liela. Attiecībos pie monitoringu tad iekārtas ir, mērījumus veicam, zinām gan cieto daļiņu koncentrācijas, gan arī ķīmisko sastāvviņām, smago metālu un citu gaistošo savienojumu koncentrācijas. Vienīgais mīnus, kas mums šobrīd ir, tad pie monitorings mums ir diennakts līmenī,
un ir plāni modernizēt tīklu un pāriet uz X stundu mērījumiem un ļoti operatīvi arī saņemt viņus centrālajā sistēmā, lai varētu arī publiskot iedzīvotājiem. Par tīkla modernizāciju, kad tas notiks un kad būs rezultāti cilvēkiem redzami? Jā, tīkla modernizācija ir jau procesā, ir noslēgts līgums par staciju izbūvēšanu un iekārtu piegādu uzstādīšanu un visas sistēmas palaišanu. Līgums ir noslēgts līdz nākamā gada jūlijam, kad vajadzētu pabeigt visus darbus. Jā. Īs komentārs vēl, jā, tas valsts tīkls, ko, protams, LVģMC uztur sadarbību arī ar ministriju, bet arī vairākām pilsētām, piemēram, Rīgā ir arī vairāk stacijas izvietotas, kuru dati arī ir izmantojami un arī tiek modelēti, un uz tā pamata arī gan iedzīvotāji var saņemt informāciju par iespējamām gaisa kvalitātes problēmām, un zinot, ka nu, lielākā gaisa piesārņojuma koncentrācija tomēr nu, apmēram puse ir gan Rīgā un pierīgā, nu, tad tas jau ir ļoti daudz. Nu, arī citās pilsētās ir izvietotas dažādas stacijas, un, protams, ka ir jāstrādā pie tā, lai tā informācijas bāze būtu vēl plašāka, un tur arī skatāmies uz sadarbību ar pašvaldībām, un arī to risināsim tuvākā laikā. Jā. Bet par valsts staciju tīklu, cik ir novērojama staciju un vai ir plāni paplašināt staciju tīklu? Jā, ir plāns paplašināt. Rīgas aglomerācijā tiks uzstādīta transporta stacija ar visu šo te mērījumu spektru, kas ir nepieciešams transporta novērtēšanai. Un otrā zonā, kas ir Latvija, papildu stacijas tiks uzstādīts Liepājā un Rēzeknē tieši pilsētas fona novērojuma veikšanai, lai varētu pēc iespējas vērtīgāk novērtēt šo te transporta ietekmi. Bet tad es dzirdēju, ka ir plānot arī mobilā stacija, kur varēs aizvest kaut kur, ja tas ir baumas tikai. Tas ir tālāks plāns. Bet šobrīd ir valsts vidas dienesta rīcībā ir trīs iekārtas, kas ir principā mobilas, viņas tur jā, nav par būvprojektu jāizveido, bet viņas ir viena šobrīd atrodas arī Rēzeknē, kur arī tad, kad bija piesārņojums pārrobežu, arī konstatēja būtiskus pārsniegumus, tā kā šāda veida aprīkojums ir un arī turpināsim to izmantot. Esam moderni. Bet ņemot vērā, ka novērojuma stacijas tā tad ir Rīgā un atsevišķās vēl pilsētās un Rucavā un vēl Zosēnos. Jā. Bet ņemot vērā, ka nu, Latvija tomēr ir mazlietiņa lielāka par šiem konkrētiem punktiem, ministrijas prāt vai nevajadzētu vai nu tad pieslēgt atsevišķas pašvaldības pilsētas vai tomēr šo valsts tīklu palielināt, lai arī Alūksnē, Valkā un Bauskā būtu zināms, kāda ir gaisa kvalitāte. Īpaši runājot par apkuri arī nu, rudens sezonā ziemā. Par valsts oficiālā tīkla paplašināšanu, nu, tur arī atsevišķi būs paplašinājumi, bet tas pamatā ir domāts, lai ziņotu gan Eiropas Savienībai, gan citām institūcijām par to, kāda ir gaisa kvalitātes rādītāji, ņemot vērā tās prasības, kas ir izvirzītas, bet lai saprastu labāk, kāda veida problēmas, kurās pilsētās rodas, jā, ir plāns, ka mēs varētu arī skatīties, kā sniegt un atbalstu pašvaldībām vai arī izmantot viņu datus, jo ir arī vairākas pašvaldības, kuras ir izrādījuši interesi uzstādīt. Mums ir svarīgi, ka lai tad tie dati būtu salīdzināmi, ka nu, tās ir puslīdz ar nu, samēr augstu ticamību, lai nu, tās varbūt nav gluži lētās, bet viņas arī nav pārāk dārgas. Tā kā, es domāju, visu iedzīvotāji interesēs ir, lai tā informācija ir pēc iespējas plašāka, jo kas šobrīd notiek, kad nu, ir tie oficiālie dati un balstoties uz tiem un arī kaut kādām transporta plūsmām un stacionāriem piesārņojuma avotiem, tiek veikts modelējums par to, kā tad ir gaisa kvalitāte dažādās Latvijas vietās, bet ar diezgan augstu ticamību mēs varam uzskatīt, ka arī mazākās Latvijas pilsētās, kur dominē šī te gan malkas apkūri un tas iekārts varbūt ir vecas, nu, ka tur arī ziemas sezonā ir gaisa kvalitātes problēmas. Un tad šeit arī sāksim diskusiju ar nevalstisko organizāciju pārstāvjiem, kuri ir, kā parasti, mazliet mobilāki par valsts un pašvaldību institūcijām. Pilsētas cilvēkiem pārstāvis Raivis Dejus, kurš ir mūsu gaisa projekta vadītājs. Tātad jūs ar brīvprātīgajiem izveidojāt tādu
nu, amatierisku, varētu teikt, novērojumu staciju tīklu, tepat Rīgā. Kādi ir tie rezultāti, kā tos interpretēt, vai tie ir gana ticami un vai pamanījāt, kas ir tās galvenās iezīmes, nu, sezonāli varbūt vai diennakts griezumā, kur var redzēt cilvēku ikdienas pardumu ietekmi uz gaisa kvalitāti? Jā. Tad varbūt daži vārdi par to pašu sensortīklu. Tas ir visas Eiropas tāda atvērtā koda entuziastu iniciatīva, kur ir izstrādāts sensora, nu, modelis, kuru cilvēki var internetā nopirkt detaļas, salikt, pats pie mājas viņu uzlikt to sensoru. Sensors nav zinātniski tāda kalibra, lai viņu izmantot oficiālajos kaut kādos datos, līdz ar to mēs ar oficiālajiem sensoriem nekonkurējam, mēs ar saviem sensoriem cenšamies attīstīt savu interesi un varbūt iedot kaut kādu tādu pienesumu sabiedrībai kopumā. Un gan mēs Latvijā, gan citi šī globālā sensoru projekta dalībnieki, viņi sensors izvieto blakus oficiālajiem sensoriem, lai varētu kaut kā spriest par to, cik tad precīzi tie mūsu dati ir. Un plus mīnus tie dati ir līdzīgi vai ir samērojami ar to, ko mēs redzam, nu, no oficiālajiem sensoriem. Un tad sākot šo projektu tieši Rīgā, mums likās, ka autotransports uz Brīvības ielas, nu, tur noteikti būs ļoti slikti, tur tie sensori, nu, būs ļoti, ļoti slikti. Salikām sensors uz Brīvības ielas, arī prioritāri daži tieši tur. Un izrādījās, ka tas piesārņojums, nu, nav tā kā ļoti traki slikts. Un tad vienā dienā mūsu entuziasti bija uzlikuši sensorus arī Čiekurkalnā, kas ir tāds, nu, mierīgs, kluss, bez mašīnām rajons, kur, nu, dzīvo jauki cilvēki. Un bija pārsteigums, ka tur gaisa kvalitāte ir sliktāka nekā uz Brīvības ielas. Un tad mēs, nu, sākām domāt, sākām pētīt, un viens no tiem secinājumiem bija, ka vai nu tur ir kaut kāda geogrāfiskā, nu, tāda kā, vai nu ieplaka vai vēja kaut kā savādāk iet, ka viņš to gaisu neizpūš tik ļoti, vai arī vienkārši tur ir cilvēki, kas vairāk dzīvo privātmājās, vairāk dedzina kaut ko, varbūt dārzā dedzina kaut ko, un tad, nu, tas piesārņojums tur ir vairāk. Un, nu jā, un tādā entuziasma līmenī mēs skatāmies arī, kāds tas piesārņojums ir. Ja teiksim, vasarā ārpus Rīgas mums sensoros tie dati ir, teiksim, 5, tad tajā pašā laikā Rīgā tas pats mērījums ir 20, kas ir, nu, vairāk ne... Jā, viņš ir tātad 20. Un ziemā, tad, kad ir apkuras sezona, tad tas rādītājs svārstās starp 40-50. Tātad mēs redzam, ka ziemā piesārņojumi paliek būtiski vairāk, un visdrīzāk tas ir saistīts ar kaut kādām apkuras iekārtām. Un to auto piesārņojumu mēs, nu, domājams, redzam caur to, ka nedēļas nogalēs arī Rīgas sensori, viņi tā kā drusku nomierinās, tur ir gaiss ir labāks, bet, nu, un arī salīdzinot, viņi tuvojās jau tam, kas ir, nu, ārpus Rīgas redzams, bet vienalga viņi ir drusku vairāk. Tā kā jā, nu, es domāju, ka mēs ar saviem sensoriem, nepretendējot uz zinātnisko kaut kādu to kvalitāti, mēs tās tendences kopējās redzam, un šis ir, nu, manuprāt, labs veids, kā cilvēki, piemēram, Alūksnē vai Valkā, kur oficiālā stacija nav, var uzlikt šādu sensoru un skatīties, un tad, ja viņi jūt, ka viņiem ir, nu, aizdomas, ka kaut kas ir slikti, tad ir iespēja kaut kādus, nu, ir pirmie dati, sensors maksā apmēram 50 eiro, viņi pats var uztaisīt vai nopirkt gatavu, un tad ir jau pirmie dati, ar kuriem kaut ko var darīt. Un, nu, var vai nu lūgt pašvaldībai, lūgt ministrijai atvest mobilo iekārtu, izmērīt, ja ir kaut kādi tādas aizdomas. Bet, nu, es domāju, ka tas piesārņojums jau visur būs līdzīgs, jo cilvēki, nu, paradumi visur ir līdzīgi, un nu, viņš būs attiecināms, bet, nu, var nopirkt sensoru un uzlikt pamērīt. Bet jūs arī guvāt apstiprinājumu tam, ka, piemēram, PM10 daļiņas sajūta, ka gaisa varbūt nav nemaz ļoti netīrs, bet piesārņojums parādās, tas nav īpaši sajūtams, vai tas nāk tomēr kopā ar dūmu smaku vai kaut kā citādāk sajūtams? Šis ir tāds labs jautājums, jo īstenībā ir jāmēra, un uz sajūtām paļauties īsti nevar. Jo ir reizēm cilvēkiem sajūta, ka, nu, ka gaiss ir slikts, kad ir, nu, ka noteikti ir slikts gaiss. Bet ja mēs paskatāmies tajā laikā, ko rāda sensors, tad tā sajūtu iespējams ietekmē kaut kāds vai no spiediens, vai nu, temperatūra, vai mitrums, vai kaut kas, kas nav tieši tās PM daļiņas.
Un ļoti daudzas reizes, kad liekas, ka gaiss ir tīrs, sensors īstenībā rāda, ka viņš nav tīrs, ka tur tas piesaļojums ir. Profesoram Vanadziņam bija kas piebilstams. Jā, man es paldies visiem ar interesu klausos. Man nekam tā galvenais piebilstamais faktiski ir tāda, nu, tā viena lielākā lieta ir tāda, ka nu, tāda tikai mazliet jocīgi sanāk, bet būtībā aizstāvot valsts pusi, pat nu neaizstāvot, bet izskaidrojot sabiedrībai, nu, tomēr būtu jāatcerās, ka mēs runājam par samērā tehniski sarežģītām lietām. Un arī, piemēram, mums ir tāda pārvietojumā mērīšanas stacija, un tā izmaksa viņai īstenībā tiešām ir diezgan kosmiska. Un līdz ar to es domāju, ka, ja mēs gribam tā mērķiecīgi, metodiski Latvijā, lai būtu salīdzinām vēsturiski un salīdzināt ābolus ar āboliem mērīt, tā faktiski sabiedrībai ir jāsaprot, ka tas ir finansu ietilpīgs pasākums. Ja? Un ja mēs tā kā akceptējam to, vienojamies sabiedrībā, ka gaiss ir problēma un ka mums viņš jāuzlabo, tad mums jābūt arī morāli un tehniski fiziski gataviem peltīt tam līdzekļus. Jo tas tiešām nav vienkārši, uzreiz, jāsaka, pilnīgi godīgi. Un otra lieta, ko es gribēju pieminēt, tiešām ir tā, ka Toma to prasīja par smakām un kolēģis jau paskaidroja, ir tā, ka tiešām ķīmiskās vielas un smaržas smakas ir tāds ārkārtīgi riskants jautājums, jo mēs varam nejust nu, ļoti letālu lietu ja, vai ļoti, ļoti kaitīgu lietu vai varbūt viņu smažo patīkami. Ja, tā kā tur tiešām vajadzētu paļauties uz aprīkojumu, viņu kalibrēt, pārbaudīt, uzturēt. Un ar to smaržu un to subjektīvo sajūtu tā, nu, viņu respektēt un ņemt vērā, bet viņai varbūt pārāk neuzticēties. Līdzīgi kā slavenākais piemērs pēdējais no manas puses ir tie milzīgie dūmu mākoņi no skurstiņiem, par cilvēku uztraucās, kas vairumā gadījumā ir tikai ūdens tvaiks, kur ir pilnīgi attīrīts, viss ir novākts un tur ir tīrāk nekā brīvības ielā, ja? Bet vizuāli iztās ak šausmas, kas tur gāžās ārā, bet tas ir tikai ūdens. Ja, tā kā tur ir ar tiem subjektīvajiem un objektīvajiem mērķiem, mums jāskaidro vairāk visiem kopā, par to nav šaubu, lai būtu tāda vienota izpratne, kas tas tāds ir. Un nebūt gataviem par to arī diemžēl maksāt. Ja, tas ir ļoti, ļoti smags jautājums. Bet tas alternatīvais risinājums, šie amatieru instrumenti, tad, Raiva, tavuprāt, tas būtu nu, tas risinājums vismaz sākt kustību katrā pašvaldībā, kur nav oficiālo datu, un kā tad būtu jārīkojas, ja cilvēki jūt, ka gaiss nav pārāk labs, jādodas pie pašvaldības, jāmēra pašiem, jāvēršas ministrijā? Nu, kaut kas ir jādara, un manis pieminētie 50 eiro entuziastam, kam tas pašam interesē, tas ir nu, kā superīgs projekts, ko ar ģimeni var uztaisīt. Un tas būs pirmais solis gan tajā, ka būs kaut kādi dati, gan arī tajā, kad sabiedrībā veidojas izpratne par to, nu, kas vispār ir gaiss, jo es ļoti daudz esmu uzzinājis par gaisa, kas vispār ir gaiss un cik grūti ir ar zinātniski precīzu aparātu izmērīt un cik tas maksā, kāds ir gaisa piesārņojums. Un arī tagad par nanodaļiņām uzzināju kaut ko jaunu, vienkārši tāpēc, ka es par to sāku interesēties, tāpēc, ka es uzbūvēju to savu pirmo sensoru. Un nu, tas noteikti ir pirmais solis, un manuprāt, vēl ir svarīgi, no to pirmo soli spērt, ja cilvēks ir entuziasts, viņš ir nu, kaimiņš numur viens mājā, viņš uzliek sensoru. Pēc tam viņš parunā ar savu kaimiņu numur divi, ko kaimiņš domā, vai viņš sajuta, kad kaimiņš trīs dedzināja, un ko mēs redzam. Un tad jau ir divi cilvēki, kas par, nu, ir kursā par to lietu. Viņi var aiziet uz pašvaldību, paskaidrot, palīdzēt kaut kādas nu, tālāku, tā kā to problēmu eskalēt uz pašvaldības līmeni, kas droši vien pēc tam runās ar ministru, ar iestrādēm. Un tad tas process sāk notikt, ja mēs visi iesaistamies. Un, nu, kādam ir jāsāk iedzirināties, ir jāsāk nu, saprast un arī otrādi skaidrot to, ko mēs esam, nu, ja kāds šo translāciju noskatās, viņš uzzinās daudz jauna. Nu, tad veikalā, kafejnīcā kaimiņiem ir jāpaskaidro, Tā informācija ir jālaiž apkārt, lai cilvēki zina un nu, lai gudrās lietas nonāk visu cilvēku redzeslokā. Kaimiņu arī, kurš dedzina, jo ministrija pie katrām durvīm un arī pašvaldība droši vien nevarēs pieklauvēt. Nu, reizēm to arī vajag, bet nu, ir svarīgi arī tīri parunāties. Nu, varbūt cilvēks neapzinās, ko, nu, ka nevajag dedzināt. Un ir svarīgi arī tie labie piemēri, kad nu, ir nu, Ja visi ir pieraduši gadu desmitiem vecās lapas sadedzināt, tad nu, kādam kaimiņam vajadzētu būt pirmajam, kurš tās lapas nokompostē vai zārus kaut kā samulčē. Vai, nu,
noteikti pasaulē ir risinājumi, ko darīt ar, nu, bez, atskaitot dedzināšanu. Un jā, vienkārši kādam tas ir jāsāk darīt. Bet ko ministrija darīs situācijā, ka, piemēram, kādā no pilsētām, par kuru līdz šim nav informācijas par gaisa piesārņojumu, nu, tomēr, nu, pieņemsim, Bauskā ir viens kvartāls, kur tiešām ir mājās malkas krāsnes, un tur tiešām konstanti ir slikta gaisa kvalitāte. Ka, ietverot plāna, tas ir varbūt ietverts plānā līdz 2030. Gadam. Kā šādās situācijās rīkoties? Kas būs tie soļi? Jā, ļoti labs jautājums, jo arī tagad šogad mēs saskārāmies ar situāciju, ka piemēram Liepājai un Rēzeknei ir jāizstrādā savi gaisa piesārņojuma samazināšanas plāni, jo tur parādās dati, ka ir slikta gaisa kvalitāte. Un, protams, ka tas nav visā pilsētā, noteikti ir atsevišķas zonas. Mēs esam snieguši tehnisko un finansiālu atbalstu, lai pašvaldības, kuras nav saskārušies ar šiem jautājumiem, viņiem trūkst, varbūt attiecīgi speciālisti varētu tādu speciālistu piesaistīt un saprast, kas tad būtu konkrētais risinājums attiecīgajā vietā, jo skaidrs, ka ministrija nevar risināt pilnīgi katru jautājumu, tur tiešām ir svarīgi, lai uz vietas pašvaldības labāk saprot, jo iespējams var paplašināt šo te centralizēto siltuma apgādes tīklus vai izveidot jaunus pieslēgumus vai arī noteikt kaut kādas ierobežojumus vai palīdzēt kaut kādās atsevišķās zonās, kur tiešām ir ļoti slikta gaisa kvalitāte apkurs sezonā, piemēram, nomainīt apkurs iekārtas, uzlikt filtrus. Iespējams, vajag sarīkot informatīvu pasākumu kopā ar ugunsdzēsības glābšanas dienestu par to, kā pareizi šīs krāsnes eksploatēt vai ar apkursu speciālistiem. Un tur ļoti dažādi pasākumi atkarībā no niansēm svarīgi. Tad, nu, ir lietas, kas ir varbūt finanšu ietilpīgākas un tādas, kas ir mazākas, tiešām saistītas kaut kādiem ikdienas paradumiem. Varbūt kaut kur jāierobežo transporta plūsma, jāpārvirza uz citām ielām. Nu, tā kā tie risinājumi varētu būt dažādi. Un, kā ministrija noteikti ir gatava arī pašvaldībām palīdzēt meklēt īstos risinājumus un piesaistīt resursus. Vai tas būs kāds finanšu instruments? Tas, ko mēs sāksim, ir arī būs iespēja iedzīvotājiem saņemt līdzfinansējumu apkurs iekārtu nomaiņai vai arī filtru uzstādīšanai, un tas būs pieejams jau apmēram pēc gada vai mazliet ilgāk, tātad ir īpaša programma, ko izstrādājam, un tā kā cilvēkiem būs iespēja pieteikties, tajā brīdī, ja viņi maina šo te apkursu iekārtu, tad daļa no izmaksām varēs sekt, un jo tās jaunās iekārtas arī jau ir daudz efektīvākas, gan siltuma atdeves ziņā, gan arī ir būtiski mazāks gaisa piesārņojuma avots. Arī tai skaitā iekštelpās, tā kā, kas arī nav mazsvarīgi. Vienkārši sakot, kā, ja kāds mainīs apkuras sistēmu, tad varēs vērsties vidas ministrijā un pieteikties līdzfinansējumu. Tehniski, jā, tur par to arī informēsim atsevišķi, kā tas process notiks, bet nu, apmēram pēc gada šāda programma tiks uzsākta. Un, jā, cilvēkiem būs iespēja to darīt. Par apkuras sistēmām runājot, iesaistīsim diskusiju arī Raimondu Pašķi, apkuras sistēmu ekspertu. Mēs runājām nu pat kā vienu no svarīgu argumentu, kas cilvēkiem ir iegādājoties apkuras sistēmu vai gluži pretēji neiegādājoties, jo vienkārši tam nav tik daudz naudas, ir tas naudas jautājums. Mēs arī veicām aptauju par to, kas ir cilvēkiem būtiskākie aspekti pērkot jaunu apkuras sistēmu, un nu, cenas aspekts ir tas viens no būtiskākiem, un pārējie tur efektivitāte, draudzīgums videi, tie ir mazāk svarīgi. Kāda ir jūsu pieredze, kādi ir cilvēku paradumi iegādājoties jaunu apkuras sistēmu? Jā, tas tā arī ir, un cenas jautājums tas ir ne tagadējais, teiksim, aspekts, bet tas iet gadu desmitiem. Cilvēkiem būtiski ir nopirkt pēc iespējas vētāk. Protams, kad galvenais tam visticamāk, kad ir cilvēku pirktspēja, kas ir īpaši kaut kur lauku rajonos, ir gana zema. Un tāpēc cilvēki ir spiest skatīties pēc iespējas vētāku produktu. Un otrs aspekts, es pieļauju domu, kad ir arī daudz pārdevēju, kas
nedaudz nosvinko šajā jomā. Viņi vienkārši tam cilvēkam neiedod pilnu informāciju, varbūt par energoefektivitāti, kad investējot drusku vairāk, teiksim, ilgtermiņā tas atmaksāsies. Tas ir tas, ko pamatā galu lietotājs arī nezina. Jo viņi uztverē, katls ir katls un liels starpības tur nav tik vien kā cena. Bet ja mēs skatāmies uz mūsdienu apkurses iekārtām, tad varbūt cena vairs tur tik daudz nešķir, kas ir laba un kas ir slikta apkurses iekārta. Visas apkurses iekārtas ir taisītas pēc Eiropas direktīvām, visām jāatbilst ir vienam kritērijam. Tā lētākā varbūt būs mazāku laiku kalpos, tā dārgākā kalpos ilgāku laiku. Un tā izpaudīsies tās atšķirības, bet galvenā tā nelaime nāk no vecām malkas krāsnīm, kas vēl būvētas ir padomju laikos, no veciem apkures katliem, kas ir paštaisīti, pašmetināti, kuri strādā ar zemiem lietderības koeficientiem un respektīvi tas nozīmē patērē daudz vairāk energoresursu, ir arī videi un veselībai netik draudzīgi. Tās ir arī iekārtas, kur mierīgi var sadedzināt plastmasas pudeles, vecos gumijas zābaks un tā tālāk. Tas ir, par ko cilvēki neaizdomājās. Tāpat visas vecās mēbeles. Ja šad pavasam Facebooku, tad tur ir pat diezgan bieži pamanām komentāru, prieš kam man investēt jaunā iekārtā. Man ir 30 gadus vecs iekārta un viņi kalpo vēl joprojām. Kalpot viņi, protams, ka kalpos, varbūt nokalpos vēl krietnu laiku, bet katru gadu mēs dēļ tā pārmaksājam par energoresursu, vai tā ir malka vai kāds cits kurināmais, un tā izpaužās tas. Bet pastāv tāds uzskats, ka malkas apkuri tomēr ir viena no vidē draudzīgākajā. Kaut vai tā būtu vectēva būvēta krāsns, ka tā ir gan laba, gan vidē, gan arī gan efektīva. Vai tas tomēr saucams par mītu? Tas ir nedaudz mīts. Vidē draudzīga, tas ir dēļ tā aspekta, kad ir uzskats aprēķina, ka teiksim, koks savā augšanas laikā saražo tikpat daudz skābekli, kā teiksim, kuri viņu nozāģējot, nocērtot, mēs piesārņojam dabu. Tā kā ir tāds nulles cikls visu laiku. Bet tai pašā laikā, ja mēs paskatāmies uz kaut kādiem alternatīviem kurināmiem, teiksim, granulām, kas ir par pakāpi augstāks, kvalitatīvāks kurināmais, tad tur tie izmeši jau ir krietni mazāk. Ja mēs skatāmies vēl tālāk, tad mēs varam aiziet pat līdz nulles izmešiem, ja mēs runājam par siltumsūkņiem. Varbūt īsts komentārs, un es pieņemu, ka arī Stradiņu universitātes kolēģis var pakomentēt vairāk par veselības ietekmi, bet, diemžēl, tas ir savā ziņā mīts par to veselībai un videi draudzīgo malku kā kurināmo, jo vēl dažus desmit gadus atpakaļ nebija pietiekama izpratne par to, kādu veidu ietekmi rodās, jo tur rodās gan šīs te putekļu emisijas, gan benzopirēna un citu vielu emisijas, it īpaši, ja malka nav pareizi izžāvēta un tas degšanas process nav optimāls. Un zinām arī no Somijas kolēģiem, kur viņiem ir ļoti spēcīgas pirciešanas tradīcijas, domāju, to ik viens zina, viņi arī skaidro un stāsta saviem iedzīvotājiem par to, ka ir pakāpeniski jāmaina, jāpāriet uz elektriskām šīm te apkuras iekārtām pirtīs, jo sadegšanas procesā rodas dažādu veidu emisijas, kas ir kaitīgas veselībai, un tātad, mēs jo vairāk zinātne mums palīdz atklāt par šo ietekmi, jo mums arī būtu atbildīgi jāizturās un tie cēloņi pēc iespējas jānovērš. Manedziņa, kungs, vai jums ir kāds komentārs par malkas apkuri kā videi un veselībai draudzīgu? Jā, man liekam, tas galvenais komentārs ir, protams, tas, ka malka ir tāda varbūt visu to dzīves ciklu kopā vērtējot tā vidē draudzīgākā, jo tātad piesaista sākuma augot, ja, un no šī viedokļa viss kārtībā. Es domāju, ka atkal tas vēlns ir detaļās, un atkal stāsts ir par to, ka, ja mums ir efektīva uzturēta, tīrīta krāsns, sausa, malka, pareizi ar izpratni iekurināt, ja, tad tas ļaunums ir stipri mazāks nekā
nekā, teiksim, mitra malka, vecas mēbeles un tam līdzīgi. Tā kā par to es nu, teicu, ka malka nav tas lielākais ļaunums, ja mēs atkal visu šīs lietas ievērojam. Bet tas, ko īstenībā Aldi tikko minēja, es gribētu varbūt arī atgādināt un atcerēties vēl vienu lietu. Mēs tā kā vairāk runājam par to ārtelpu gaisu, vai ne? Nu tā kopumā ņemot šajā diskusijā. Bet tomēr būtu jāatcerās, ka tā, ja mēs runājam tieši par apkurs ierīcēm, tad ārkārtīgi kritisks ir arī tas iekštelpu gaiss. Un tur dedzinot to mitro malku vai tajām mēbelēm vecajām vai atkritumiem, tas, kas notiek tajās iekštelpās, tas ir kaut kas vēl nu, ievērojami katastrofālāks. Ja? Un tas varbūt arī iedzīvotājiem būtu jāskaidro, ka ok, labi, tu izmet kaut ko tur dabā, tur vējš aizpūš, neaizpūš, tur ir kaut kādi tādi argumenti cilvēkiem. Ja? Bet tas, ka tu bojā arī to savu iekštelpu gaisu un pēc tam nu, pasaulē tie pētījumi ir ļoti daudz, ka tā iekštelpu gaisa kvalitāte, kurā mēs Latvijā novembrī uzturamies 23 stundas, ka tas ir kaut kas vēl ārkārtīgi kritisks, ļoti būtisks un tas varētu būt arguments, ko arī apkuras sistēma tirgotājiem arī līdz galam neakcentē, ja? Ka patiski atceries, tu jau nebojā kaut kādu abstraktu vidi kaut kur tur, nezin kur, ja? Tu bojā to, kur tu dzīvo konkrēti iekšā, jo, protams, ka mēs dedzinām ar mitru, vai viņi slikti dēgi dūmo atpakaļ siti, ja tas viss tur notiek, un tas ir, tur ir milzīgas koncentrācijas, tādas kā mums tas oktobra sākums pa sapņiem liekas, ja, ka viss ir baigi foršīsnībā, ja, jo iešķelpās var būt daudz, daudz, daudz sliktāk, ja mēs nepareizi, neadekvāti vecu, nekvalitatīvu sliktā stāvokli esošu apkuru sistēmu izmantojam. Kas ir tas būtiskākais, kas jāņem vērā, ja cilvēks grib pirkt jaunu apkuras sistēmu, tie galvenie parametri, vai varbūt pat kurināmais, varbūt, ka ir kādas citas gana labas alternatīvas atkarībā no vietas, kur cilvēks dzīvo, varbūt gāzes apkuri, ja nu ir gāzes vats, vai kas ir tas labākais šobrīd? Un arī izdevīgākais, jo cilvēkiem, protams, svarīgi, cik tas maksā. Tas nav tik vienkārši atbildams jautājums, teiksim, jā, tas, protams, ir būtiski no vietas, gāze ne visur ir pieejama, gāze ir pieejama tikai pilsētu centros un ne visos. Un gāzes pievads maksā diezgan dārgi. Teiksim, ja mēs skatāmies pliko iekārtu, iespējams, jā, gāze ir visvienkāršākais, viss naudas ziņā vispieņemamākais risinājums, bet jāatcerās par pievadu, kurš mērams vairākos tūkstošos. Ja mums tagad ir jāskatās uz vietām, kas ir nav gazificētas, tad praktiski paliek trīs alternatīvas – malka, granulas vai siltumsūkņi. Siltumsūkņi, tātad tas ir nulle izmeši, bet siltumsūkņus mēs varam faktiski likt tikai jaunbūvējamās mājās, kur ir viss pārējā apkuras sistēma ir adaptēta tieši viņiem. Ja būtu jāizvēlās starp malku un granulām, es teiksim dot priekšroku granulām, jo tas būtu process, kas ir automatizējams. Jā, protams, viņš būtu dārgāks, gan pati iekārta dārgāka, gan pašas granulas, teiksim, kilovatstunda dārgāka, bet arī videi tas draudzīgāks būtu. Un par kamīniem, kas sakāms, kamīns kā apkuras veids, protams, ka kamīns ir vairāk ekskluzīvs un ar to parasti neapkurina visu māju, bet gan efektivitātes, gan izmešu ziņā, kā kamīns ir vērtējums. Kamīns, jā, tas ir vairāk tāds ekskluzīvs priekšmets, ko, teiksim, pieļauj doma, kad izmanto samērā maz, bet kamīni, es domāju, ka tā ir lieta, par ko vajadzētu uztraukties vismazāk, jo kamīnos vajag labu malku, sausu malku, savādāk, teiksim, būs dūmi, un ja vēl ir stikls priekšā, tas stikls vienkārši aizkvēps. Tad es domāju, ka kamīnos, tiem, kam ir kamīni, viņi jau ir parūpējušies, lai malka būtu kvalitatīva, vai malka būtu sausa, nu, un līdz ar to arī mums no skursteņa nāk smuki, gaiši dūmi vai vispār nav dūmu. Tā lielākā bēda šobrīd ir vecas malkas krāsnes Jā. Un vecas malkas apkuras sistēmas. Jā, vecas malkas apkuras sistēmas un kā jau iepriekšējais runātājs minēja, tā tad arī slapja malka. Kas tad ir sausa un kvalitīva malka? Sausa malka apkuras nozīmē, tas ir malka ar mitrumu aptuveni 20%, līdz 20%. 20% mēs varam iegūt, ja mēs malku kaut kur šķūnītī, labi vēdināmā šķūnītī glabāsim divus gadus. Tas nozīmē, ka sagatavot malka, nu, nopirkt atvest no meža tajā pašā gadā nemaz nederēs? Viņā, protams, ka viņi kurēsies, bet nu, jūs kurināšanai izmantosiet par procentiem 10, varbūt 20 vairāk, nekā jūs izmantotie ar viņu kurināt pēc gada.
Nu skaidrs, tad rezumējot visu, jā, Vanadziņa kungs, jums kas sakām savu? Tikai ļoti īsti piebildi savas mārtas, visi pilnīgi, pilnīgi pievienojos, absolūti. Ko es gribētu viņš piebilst, ka tas tāds ļoti komplekss jautājums, ja piemēram, tas pats piemērs, kad ir, nu jau ir ievērojami sakārtojies, bet pašvaldībās vienu laiku nu, bija gara diskusija par to, ka kad nu, spiežas iedzīvotājs slēgt līgumus par atkritumu izvešanu. Un tad daudz cilvēku saka, bet man vispār nav atkritumu, jo tur papīru, nu, tur stiklu es nododu, plastmasu es nododu, pārējo sadedzinu. Pilnīgi, pilnīgi augstasimīgā mērā tāda atbilde bija ļoti populāra. Es domāju, ja pašvaldības arī nu, šī jomā, piemēram, tomēr nu, meklētu tos risinājumus, lai tā atkrituma izvešanas līguma būtu pilnīgi visiem, tad arī iedzīvotēm nebūtu tā kārdinājuma arī tos atkritumus, kārdinājuma dedzināt arī tos atkritumus, kas tad ir tas lielais ļaunums vēl bez tās slapjās malkas. Tā kā tas tāds ļoti komplekss jautājums, kur varamām ir atskatās kopā uz visiem tiem spēlētājiem un visiem aspektiem. Tā kā šitā ir ļoti arī būtiska lieta. Jā, pilnībā piekrītu komentārs vietā un tas, ko mēs arī darām un sarunās ar pašvaldībām, uzsveram, nu, ka ir svarīgi, lai viņiem arī ir iespēja teiksim, nodot lielgabarīta atkritumus, ir šīs te akcijas, teiksim, rudenī, pavasarī, kad cilvēki var legāli atbrīvoties no dažādiem šāda veida atkritumiem, lai nebūtu tie jādedzina, un arī visiem, kam ir šie te atkrituma apsaimniekošanas līgumi, un tur svarīgi, lai pašvaldība vai pašvaldības policija kontrolē, ka tāda ir, ka viņiem tāda iespēja ir radīta, jo ja ir iedzīvotājiem pieejama tā sistēma, tad arī būs mazāk vēlme kaut ko dedzināt. Rezumēt, atgriežoties pie pašu sākumu par pašreizējo gaisa tīrību Latvijā, es nezinu, kur no jums labāk atbildēs meteoroloģijas centra pārstāvi vai vidas ministrija labāk zināms, tad kā šobrīd vērtēt gaisa kvalitāti Latvijā vai tā ir slikta Rīgā, tīpaši Liepājā, Rēzekne, ko jūs minējāt, un tā trauksme ir liela, ka jāvērš lietas par labu vai nu tā mērena? Gaisa kvalitāte nav vien tāda viena parametra, pēc kā pateikt, jo tur jāskatās, tātad ir gan šīs te putekļu daļiņas, gan slāpekļu oksīda emisijas un dažādi vēl citi piesārņojumi. Kopsumā nu, vislielākās problēmas tiešām ir Rīgā, Pierīgā un atsevišķās Latvijas pilsētās. Latvijā caurmērā tā gaisa kvalitāte kopumā ir laba, bet ir, protams, atsevišķas zonas un arī apkurs sezonas laikā novērojami ir šie te gaisa kvalitātes un piesārņošo vielu emisiju pārsniegumi. Ja mēs paskatāmies, kā mēs izskatāmies Latvija uz kaut kādu Eiropas Savienības vidējā, tad mēs esam aptuveni pa vidu. Ir Skandināvijas valsts, Ziemeļvalsts, kur tā situācija ir daudz labāka, jo tur daudz agrāk viņi ir sākuši domāt par šiem te gaisa kvalitātes uzlabojumiem. Savukārt, nu, ir valsts un pilsētas Eiropas nībā, kur tā situācija ir daudz sliktāka, tātad blīva apdzīvotas teritorijas, arī valsts, kur joprojām dominē apkurē ogles. Kā Latvija ir pa vidu, bet nu, mūsu mērķis, protams, lai tā gaisa kvalitāte būtu labāka, un ir jāveic daudz dažādu pasākumu, lai to nodrošinātu, jo nu, tas iedzīvotāja veselība no tā cieš, un nu, tas ir jānovērš. Kur rāda ilgadīgie dati? Latvijā tā situācija ir nemainīga vai mazliet pasliktinās, uzlabojas gan ar PM10, 2,5 daļiņām, gan citām vielām? Es varētu teikt, ka situācija mazliet uzlabojas, bet gadu viņa stipri korelē ar meteoroloģisko situāciju Latvijā. Jo sausāka vasara, jo lielāka piesārņojuma, jo slapjāk, jo labāk. Tā skaitā arī ziema ir ļoti svarīgs faktors, cik daudz ir sniegs, cik daudz ir pilsētās jākaisa ielas pret slīdes. Tas viss pēc tam rezultējās datos. Un, ja mēs skatāmies uz Skandināviju, tad Skandināvija ir labāks modelis attiecībā uz ielu uzturēšanu. Un arī apkurs sistēmas, augstāka ziema, piesāņotāks gaisa pilsētās, vai arī tas ir manāms? Jā, mēs ieskatījāmies 10 gadu ilgos datos, un vislielāko uzmanību piesaistīja 13. Gada ziema, kad šī sakarība starp SO2 piesāņojumu gaisā un gaisa temperatūras pazemināšanos bija ļoti korelējoša. Nu jā, tad rezumējot, gaisa pie mums, gaisa tīrība ir problēma, ne visu laiku, bet ir,
Un ne tas, kas mums pirmajā brīdī šķiet lielākais gaisa piesārņotājs, patiesībā tāds arī ir. Tātad, protams, lielās rūpnīcas piesārņo gaisu, bet tas ir vismaz zināms, tiek kontrolēts, bet lielāka problēma ir tieši mūsu dzīvesveids. Automašīnas, apkuras sistēmas, un apkuras sistēmas, man liekas, ir tā sadaļa, kur vispār pat ir tikai sākts runāt par to, ka tas ir būtisks piesārņotājs. Un kas ir svarīgi, tātad, vēlreiz atgādināt, tātad vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija no nākamā gada, tad es saprotu, ka būs iespēja dabūt finansējumu apkuras sistēmas iekārtošanai, nomaiņai. Jā, nomaiņai. Būs īpaši atbalsta programma iedzīvotājiem. Liels paldies par diskusiju, par sarunu. Tātad kampaņa par tīru gaisu. Šī bija diena par tīru gaisu, šī ir diena par tīru gaisu, bet kampaņa turpināsies vēl kādu laiku. Tādēļ sekojiet līdz gan vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas sociālajos tīklos informācijai, gan tāpat pilsēta cilvēkiem, gan Facebookā, arī Instagramā. Arī Instagramā jaunākajai informācijai. Un, nu, mēģināsim visi kopā darīt lietas vērst par labu, jo tas, ka gaisa piesārņojums Rīgā ir jūtams diezgan bieži, to mēs visi ļoti labi zinām, bet tā situācija var kļūt labāka, lai mums visiem tas arī izdodas. Paldies, ka piedalījāties, un uz tikšanos droši vien kaut kur, kaut kad. Paldies!